Konkursa rezultātu paziņošu Facebook lapā. Paldies visiem, kuri piedalījās konkursā, kuri šēroja un dalījās ar ierakstu, kuri atzīmēja komentārā savus draugus, kam šo grāmatu nepieciešams, prāt apzināšu 400 dienās. Tādēļ šodien ir pienācis mirklis, kad izlozēsim laimīgos cilvēkus. Tātad konkursi tika izsludināti divās lapās, gan manā privātajā, gan Horumaneu lapā, kas ir Facebookā. Tāpēc lūgums turpmāk vienkārši piesakot šeit Horumaneu lapai, lai man būtu vieglāk veidot šos te konkursus un vairāk dāvināt cilvēkiem dāvanas, ja? Jo privātajā kontā ir sava veida ierobežojumi, ko es nevaru veikt. Ja? Tādēļ priecāšos, ja būsi sekotājs horuman.eu lapai. Tātad, kā notiksies izlodze? Tātad, mums kopā ir, manā privātajā kontā ir 7 cilvēki un ietagoti un komentāri ielikti un horuman.eu mājaslapā. Tas ir izveidot 23 cilvēki. Tātad, lai būtu interesantāk, nevis tā, ka es vienkārši paņemu aktīvāko sociālo tīklu dalībniekus, kuri parasti tiek izvēlēti kā uzvarētāji sociālajos tīklos, mēs uztaisīsim godīgāku spēli, izvelkot to ciparu un to komentāru, kurš īstenībā saņems šo te balvu no manas puses. Ja, tad mēs sāksim pirmām kārtām ar privāto kontu, es izņemu šārā 8-9 ciparu, jo man uz katras lapiņas ir sarakstīt savi numuriņi. Tātad, ko es daru? Mēs sajauksim šos te numuriņus, lai būtu skaidrs, un to numuru, ko es izvilkšu, tas komentārs arī būs uzvarētājs. Ja? Mēs paņemam un velkam ārā. Sestais sešanieks, tātad. Skatoties, tas ir sešanieks, sestais komentārs šobrīd mums ir uzvarējis. Un pēc tā visa mums sanāk, mums ir uzvarējis Ilutā Minčonakā. Prieks tevi, Ilutā, satikt pa ilgiem laikiem. Tais uzvarētāji, mēs sazināsimies ar tevi, kā tu vari saņemt šo te manu izsludināto dāvanu. Tālāk mēs darīsim tā, ka tagad izlozēsim pirmām kārtām pirmo otro cipuriņu, tad mums ir divi ciparu skaitļi, ja? Ko mēs darīsim? Mēs izlozēsim vienu skaitli, kurš tad atkal būs laimētais horum.eu mājaslapā, ja? Tātad, pirmais laimīgais mums ir piektais komentārs. Un apstīsimies, kas mums ir piektais komentārs. Ops. Nākošais man būs jāņem asistents, kas man palīdzēs. Tā, un piektais komentārs, tāda 1, 2, 3, 4, 5. Mums ir Arta Klāne Kaulačā. Tā kā apsveicu, Arta, tu esi laimējusi divas grāmatiņas. Un ko izdarīsim vēl vienu? Tad man ienāca prātā ideja, lai nebūtu apbižoti visi, lai būtu visi priecīgi, tad izlozēsim arī cilvēku, kas uzvarēs, tad ar divciparu skaitli. Vai nu tur kāds numuriņš no 10 līdz 20 vai no 20 uz augšu. No sākuma mēs izvilksim šo te vienu ciparu, pastīsimies, tad būs vieninieks. Un tagad mēs izvilksim to cipariņu, kas reāli būs dubultā uzvarējis. Nu, aiziet. Tātad. 5. Tas nozīmē to 15. 15. Cilvēks mums ir uzvarējis. Tas ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tā jau sajuk. Ja gadījumās kļūdos, sakiet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Samanta Kaulačā. Apsveicu. Tu esi iegūsi dāvanā manas grāmatas. Līdz ar to, uzvarētāji ir pateikti, paldies, ka piedalījāties, bija forši. Turpini sekot manai mājaslapā, horuman.eu, kur tad es vēl dalīšos ar daudzām dāvanām, kas man ir sagatavotas. Un tuvākā būs biznesa pamata uzbūves grāmata, kur es arī laidīšu kā dāvanu cilvēkiem, lai viņi iedrošinātos un sāktu darīt kaut kādas lietas savā dzīvē, sāktu sevi mainīt. Ja. Tādēļ... Droši, ja tu vēlies iegādāties grāmatu, var to darīt horumantalisman.com, kur tad arī īstenībā ir pieejams plašāks dāvanu klāsts. Ja tev vēlies pārsteigt savus draugus,
sevi, ģimeni, visu pārējo, tad droši var iegādāties. Jā, priecāšos tikai par to, ka mans darbs tiek novērtēts. Tā kā foršu dienu visiem, sazināšos ar uzvarētājiem un nosūtīšu visu informāciju, kā mēs šīs grāmatas varēsim nodot viens otram. Tā kā turpinam sekot un uz priekšu, lai mēs atkal varētu dzīvē kaut ko izdarīt tādu kolosālu foršu, iedvesmot, motivēt cilvēkus rīcībai. Tā kā daram to.